Labdien! Es sākšu ar jautājumu. Vai jūs varat zālē esošie pacelt rokas, kuri būtu gatavi kļūt par mēru vai mērienu? 2, 3, 4, 5, 6. Labi. Man liekas, ka priekš iesākumi ir labi, līdz ar to es centīšos pastāstīt, kas jūs sagaida. Un man ir viena slikta ziņa. Nav iestādes vai augstskolas ne Latvijā, ne pasaulē, kas māca mēru. Līdz ar to, ja mēs paskatāmies uz Latvijas politiķiem, tad Latvijas premjera Evika Siliņa, juriste, Latvijas prezidents Edgars Rinkēvičs, vēsturnieks, Daiga Mieriņa, Saeimas spīkere, dārzkope, Gunārs Anciņš, Liepājas mērs, pedagogs, Limbažu mērs, Dagnis Straubergs, arhitekts, Inga Bērziņa, bijusī Kuldīgas mēra, tagad ministre, ģeogrāfe. Tātad nav nekas tas, kas būtu saistīts ar mēru, līdz ar to tā ir zināmā mērā dzīves skola. Bet tas, ko es jums visiem noteikti gribu ieteikt un izmantot, esat savās skolās, savās augstskolās aktīvi. Uzņematies klases vadītāju lomu, studentu pašpārvaldes vadītāju lomu, vadat pasākumus, organizēt pasākumus, esat kapteinis sporta komandā vai vecākais korī vai deju kolektīvā vai piedalāties zinātniskajos lasījumos. Tā ir tā pieredze, kas jums noteikti noderēs, ja ne mēra, tad kāda cita jūsu karjeras amata pienākumu veikšanai. Un tā ir bezmaksas iespēja, ko jūs varat paņemt, uzņemties un iemācīties. Un ziniet, to nevar, vadības prasmes nevar iemācīties ne dienā, ne mēnesī, ne gadā. Tas ir visa mūža garumā jūs to mācīsieties un iemācīsieties. Man ir bijusi tā laime absolvēt 3 izglītības iestādes, kas ir bijušas jaunas izglītības iestādes, draudzīgi aicinājumi Cēsvaldes ģimnāzija, Vidzemes augstskola un Rīgas biznesa institūts, un mēs kā skolēni un studenti bijām iesaistīti dažādos procesos, organizēt, vadīt, līdzdarboties, līdzatbildēt. Un tās iemaņas man no tā laika noteikti ir noderējušas arī šodien. Viens tāds vēsturisks notikums šajā pašā zālē tālajā 1994. gadā tā laika prezidents Gunts Ulmans man pasniedz lielo pūci kā gada populārākajam skolēnam gan skolotāju acīs. Un tajā laikā šeit arī zālē bija tā laika Cēsu mērs Jānis Beikmans, kurš pēc pasākuma maniem vecākiem pienāca un teica, jūs Jānīts kādreiz būs Cēsu mērs. Un pēc 7 gadiem viņš man pieņēma darbā pašvaldībā. Kā kļūt par mēru? Tātad, tas ir vēlēts amats. To nevar nemantot, tajā neieceļ, to nevar vinēt loterijā, nav arī konkursu uz šo mēru. Jums ir jāaiziet caur vēlēšanām. Protams, Cēsu novada iedzīvotāji ievēl 19 Cēsu domas deputātus, kuri tālāk ievēl Cēsu mēru. Protams, līdz ar to jums ir jāspēj pierādīt gan ar darbiem, gan ar varēšanu, gan ar savu entuziasmu, ka jūs varat un gribat to amatu pildīt. Manā ieskatā ir 3 ceļi, kā var kļūt par mēru. Pirmais ceļš – atnāca, uzvarēja un kļuva par mēru. Tāds piemērs man nāk prātā Mārtiņš Staķis, Rīga. Pusgadu pirms Rīgas vēlēšanām 2020. gadā neviens nezināja, kas ir Mārtiņš Staķis, veiksmīga kampaņa, un viņš kļūst par Rīgas mēru. Otrā opcija ir, tu startē vēlēšanās, bet tu neesi mēra kandidāts vai līderis kādā politiskajā sarakstā, bet dažādu apsvērumu dēļ pēc tam jūs kļūstat par mēru. Arī tādi gadījumi ir Latvijas vēsturē un arī vēlēšanās pēc 2021. gada. Un trešais ceļš ir tāds evolūcijas ceļš, kad jūs visticamāk sākat strādāt pašvaldībā vai kādā pašvaldības iestādē, lēnām uzņemat zināšanas, uzņemat prasmes, iepazīstat vidi, un lēnām kāpjot pa karjeras kāpnītēm nonākat pie tādas loģiskas izvēles, startēt vēlēšanās un kļūt par mēru. Mans ceļš ir šis trešais ceļš. 2021. gadā es pašvaldībā sāku strādāt kā attīstības speciālists, atbildēju par Cēsu attīstības stratēģiju un teritorijas plānojumu. Pēc tam 4 gadu izpilddirektors, 4 gadu mēra vietnieks un kopš 2013. gada mērs. Un katrs šis dzīves posms ir bijis man kā vadītājam ar kaut ko īpašu. Ar kaut ko, ko es esmu mācījies, ko es esmu nesis, un ticiet man, katra diena vadītāja amatā ir viena liela mācību stunda.
Ko dara mērs? Šeit jūs redzat divus cilvēciņus, abi divi ir vadītāji, pa kreisi ar tiem dolāriņiem. Tas ir, es atļaušos viņu saukt par biznesa vadītāju vai kādu uzņēmumu vadītāju. Un kreisajā pusītē, kur ir rakstīts CS, tas ir tas mērs. Un abi ir vadītāji. Abi atbild par cilvēku resursu vadību, par procesu vadību, par finansēm, par pārdošanu, par nākotnes ambīcijām. Varbūt atšķirība ir tajā mērogā, varbūt, un tajā daudzpusībā. Ja mēs, piemēram, paņemam uzņēmumu, teiksim, Jānis Pilābers ražo koka dažādas izstrādājumus, viens no nākamajiem runātājiem, tad viņam svarīgi ir rūpēties, lai viņš nopērk pēc iespējas labāku izēju materiālu par labāku cenu, lai viņam ražošanas process ir pēc iespējas efektīvāks un kvalitatīvāks, lai viņam ir laba pārdošana, lai viņam ir daudz klientu un beigās jautājums, vai ir tie dolāriņi, tā peļņa vai nav. Ja ir, tad visticamāk notiek nākamie attīstības soļi, ja nav, tad ir droši vien kādi izšķirīgi lēmumi. Savukārt pašvaldībā sociālā joma, veselības aizsardzība, kultūra, izglītība, sports, uzņēmējdarbības vide, infrastruktūra, mājoklis, arī civilā aizsardzība ir ļoti aktuāla. Tā kā tas jomu klāsts ir milzīgs. Un skaidrs, ka es esmu absolvējis Vidzemes augstskolu kā politikas zinātņu students un Rīgas biznesa augstskolu kā biznesa vadības students. Man nav zināšanas par kanalizāciju, man nav zināšanas par kultūru vai man nav zināšanas par civilo aizsardzību, bet tā ir tā dzīves skola, kad tu mācies lietas darot. Lūk, un tagad pāris slaidos, kas ir tas, ko skolā nemāca, kas ir tas, ko mēram jebkurā gadījumā vajadzēs, kas ir tas, ko jums varbūt ir vērts likt aiz auss vismaz tām 7 rokām, kas pateica, ka viņi gribētu būt mērs. Dzirdēt un uzķert. Milzīgs informācijas apjoms, kas nonāk pie mēra. Milzīgs. Par dažādām tēmām, par dažādiem jautājumiem. Tā skaitā baumas, tā skaitā puspatiesības, tā skaitā kaut kāda signāla, ko kāds raida. Un jums ir jāspēj šo informāciju apstrādāt, sašķirot gan pēc svarīguma, gan pēc jomām. Un ticiet man, tas ļoti labi trenē atmiņu. Tāpēc es jums iesaku skolā mācīties dzejolīšu. Tas noteikti tiem, kas grib būt mēri, noderēs. Vēl viena lieta ir pie tā lielā informācijas apjoma, viņu sašķirot, sadalīt, prioritizēt, kurš ir svarīgs, kurš varbūt jautājums var pagaidīt, kur varbūt vēl jāpievāc papildus informācija vai kur tieši pretēji jārīkojās tūlīt un tagad. Mērs tiekās ar ļoti daudziem cilvēkiem, iedzīvotājiem, uzņēmējiem, viesiem, un visi kaut ko grib pateikt. Kāds grib pateikt kaut ko labu, kāds grib pasūdzēties, kāds grib pažēloties, kāds grib palamāties, kāds grib kaut ko no tevis dabūt. Un daudzos gadījumos tu nevari pat palīdzēt, bet tev ir svarīgi uzklausīt. Un ir neskaitām gadījumi, kad cilvēki saka, es zinu, ka tu man nevari palīdzēt, bet man bija svarīgi to izstāstīt. Un tā empātija vai tā spēja klausīties un uzklausīt ir ārkārtīgi svarīga. Par uzķeršanu. Tātad, ja tā diena ir pieblīvēta sarunām pa stundai, pa pusstundai, viena saruna par budžetu, otra par projektiem, trešā par izglītību, ceturtā par kanalizāciju, tad viena kolēģi vai viena saruna biedri iet pa durvīm ārā, otra nāk iekšā, un tur ir divas svarīgas lietas. Spēt pārslēgties no sarunas uz sarunu, jo nav viena veida sarunas, viņi katri par kaut ko citu. Un otrs ir iegremdēties katrā nākamajā sarunā, pēc iespējas ātrāk saprast, par ko ir runa, uzdot precīzes jautājumus, arī vērot savus sarunu biedrus. Ir varbūt brīži, kad tu jūti kaut ko nepasaka līdz galam. Varbūt ir brīži, kad tu jūti blefo. Varbūt ir brīži, kad tu redz tieši tur tikai jādod zaļā gaisma, cilvēkiem acis deg un tur viss ir kārtībā. Lūk, tad pārslēgties un pēc iespējas ātrāk uzdot varbūt tos jautājumus un saprast to atmosfēru, kas tajā sarunā valda. Pārstāvēt un pārdot. Vai pašvaldības konkurē? Jā. Ne tikai uzņēmumi, bet arī pašvaldības konkurē savā starpā. Un jo ātrāk mērs to apzinās, jo labāk. Jo viens no primāriem uzdevumiem mēram ir pārdot. Mans uzdevums ir pārdot Cēsis, Cēsu novadu, jaunajām investīcijām, uzņēmumiem, ģimenēm, notikumiem, masu mēdījiem un tā tālāk. Līdz ar to tas ir ārkārtīgi svarīgi. Kā jūs to darat? Vai jums patīk uz tās skatuves atrasties vai nē? Vai jūs atsaucaties dažādiem aicinājumiem uz konferencēm, pasākumiem, vai jūs esat gatavi uzņemt Cēsīs augstos viesus, vai jūs esat gatavi braukt arī ārpus Latvijas un pārstāvēt Cēsis un tā tālāk. Un tas nav viegli. Protams, tas nav viegli, tas paņem daudz spēku un enerģijas, bet tas ir 24/7.
nav mērs no 8 līdz 5. Nevar būt Jānis Rozenbergs no 8 līdz 5 viens, un pēc tam sestdienā, svētdienā vai 8 vakarā pilnīgi kaut kas cits. Mērs ir 24/7 arī sasniedzamības ziņā. Sociālie tīkli, WhatsApp signāli, arī svarīgi, kā jūs 8:00, vai jūs atbildat, ko jūs atbildat, kā jūs atbildat, un tā sasniedzamība faktiski tev ir jābūt labā formā 24/7. Tev nevar būt dubļainas kurpes šādā pasākumā, un tev nevar būt netīrs krekls, un tas viss piedar pie pārdošanas un pārstāvniecības funkcijas. Lokāli, nacionāli, globāli. Kas ir mēra darba devējs? Šeit ir daudz jaunieši no cēsīm. Tātad jūsu vecāki ir mani darba devēji. Viņi ir noalgojuši mani, lai es ar savu komandu un saviem kolēģiem attaisnoju tās cerības, kas ir liktas uz mūsu komandu. Lai mūsu novads kļūtu no dienas uz dienu sakārtotāks, turīgāks un skaistāks. Līdz ar to 70%, 75% no mana darba laika un manas komandas darba laika ir lokālu jautājumu risināšana. Jo cilvēkiem neinteresē, kas būs Liepājā, kad tur cels jaunu koncertu zāli vai Rīgā tagad noslēdz jaunu līgumu par filharmonijas projektēšanu vai Ventspilī, kas tur top vai kas. Viņiem interesē. Kad būs sakārtot šī iela, kad būs atjaunot šī skola, kad būs Cēsu klīnikā tāds vai tāds pakalpojums, kad būs lētāks siltums un tā tālāk un tā tālāk. Un no tā, cik labi es ar savu komandu, mērs ar savu komandu noservēs šos lokālos jautājumus, no tā ir atkarīga atzīme nākamajās vēlēšanās. Vai tā būs pozitīva vai tā būs negatīva. Protams, liels 25–23% ir nacionālais līmenis. Protams, kad liela loma ir braukt uz Rīgu, aizstāvēt Cēsu intereses, veidot attiecības ar partijām, ar politiķiem, ar ministriem, ar valsts sekretāriem, skaidrot, nest tās mūsu vajadzības un aizstāvēt un tā tālāk. Piemēram, Cēsu kosmosa izziņu centrs. No idejas līdz atslēgām 9 gadi. 3 ministrijas, Norvēģijas vēstniecība un 9 gadi pa vidu, lai mēs panāktu to, ko mēs esam šodien ieraudzījuši. Tagad tikko noslēdzām līgumu ar Kultūras ministriju, Tieslietu ministriju par reģionālu arhīvu, muzeja krātuves un zemes dienesta arhīvu būvniecību. 18 miljonu vērts projekts, 5 gadi. Un tas ir nepārtraukts lobby darbs Rīgā. Un globāli, tas tāds varbūt pašvaldības vadītājiem mēram ir mazāk, bet tomēr pie mums brauc augstie viesi. Tikko augustā bija Ziemeļvalstu parlamentu vadītāji, pagājušā gadā bija Ziemeļvalstu ārlietu ministri, jūnijā pagodu Cēsu kaujām Igaunijas, Latvijas prezidenti. Un tur arī ir sava veida pārstāvniecība. Un zināt, kā ir jau bailes, kad sabrauc 8 Ziemeļvalstu ministri, bet ticiet man, jo augstāk viesi, jo viņi vienkāršāki, cilvēcīgāki un pretīm nākošāki. Nogaidīt vai apsteigt? Tāds ir jautājums. Ir vakari, kad mēs ar kolēģiem runājam, sarakstamies, ir problēma, nav risinājumu. Un tad nereti mēs sarakstu nobeidzam rīts gudrāks pa vakaru. Pārguļam. Pārguļam ar šo ideju, jo zemapziņa jau turpina strādāt, meklēt risinājumus, un ir reizes, kad kāds kolēģis dušā, kāds zobus tīrot, kāds vēl kaut ko no rīta saka, klausies, man atnāca ideja, atnāca risinājums. Un ir reizes, kad ir jānogaida. Un ir reizes arī, kad dzīve atrisina kādu jautājumu pati no sevis. Bet ir reizes, kad ir jāapsteidz. Ir situācijas, kad, ja tu nepieņem lēmumu šodien, rīt jau tas var būt pa vēlu, un rītā varbūt jau tam jautājumam ir pilnīgi cita kaut kāda rezonanse un tā tālāk. Bet uzminēt, kurš ir tas gadījums, kad jānogaida vai jāapsteidz notikumi, nav viegli. Par apsteigšanu vēl runājot, nesen 2021. gadā Latvija piedzīvoja pašvaldību reformu. Mēs apvienojāmies arī 7 novadi, un, protams, kad daudzas lietas, principā mēs veidojām pašvaldību no nulles, un daudzās lietās nav, kur aizbraukt paskatīties, nokopēt, vai, teiksim, tu aizbrauc uz Tukuma pašvaldību, nokopē kaut kādu tādu copy-paste un ielīmē mūsu struktūrā kādu risinājumu. Tas nav iespējams, tāpēc, ka katra pašvaldība tomēr ir mazliet savādāk. Katrā pašvaldībā lietas notiek mazliet savādāk.
Līdz ar to daudzos gadījumos mēs cērtam logu pirmie. Un, ja jūs braucat ar riteni, tad zināt, ka tas, kas brauc pirmais, tam ir vēl jācīnās ar pretvēju. Un tas, kas brauc otrais vai trešais, tam ir aizvējš. Līdz ar to viņam ir vieglāk. Līdz ar to, protams, kad cērtot šo logu daudzos jautājumos pirmajam, mēs dabūjam punus, mēs dabūjam kritienus, bet tā vienlaicīgi arī mūsu skolu un mūsu dzīves ceļš. Un vēl par apsteigšanu. Mēs jau varam būt tāda salīdzinoši pieticīga pašvaldība bez kaut kādām tādām milzīgām ambīcijām, bet tomēr tas cēsts ceļš ir uzņemties ambīcijas, kas liek varbūt mūsu cilvēkiem justies lepniem, piederīgiem, un jau Ines pieminētais Latvijas kultūras galvaspilsēta 2025. Tas nebija obligāts tāds. Bez tā mēs varējām dzīvot. Tomēr mums liekas, tas ir svarīgi, vai pirmais Baltijas bioreģions uz Gaujas nacionālā parka rēķina, nevis rēķina, bet formas vai bāzes, tā pareizāk sakot. Arī bez tā mēs varam dzīvot, bet to ambīciju mēs ņemam, ceļam, ejam, un tas ir veids, kā mēs varbūt apsteidzam notikumus, kuru rezultāts varbūt būs pēc gadiem 5, 7, 8. Mēs varējām iztikt bez šīs koncerta zāles, mēs varējām iztikt bez kosmosa izziņas centra, bet mēs to darām, tāpēc, ka mums liekas svarīgi būt kaut kādiem pionieriem vienā vai otrā jomā. Un visbeidzot, lai kā gribētos jebkuru lēmumu pieņemt datos balstītu, diemžēl dzīvē tā nenotiek. Un jo sarežģītāks lēmums, jo visbiežāk viņš tiek pieņemts ņemot vērā vai talkā intuīciju. Reti, kad ir to gadījumu, kad mēs varam atvērt Exceli un kur ir apakšā rezultāts, daram tā. Visbiežāk ir daudz un dažādi faktori, kurus mēs nevaram ne ievērtēt, ne izvērtēt, ne kaut kādā mērā uzminēt. Un līdz ar to bieži vien tā intuīcija ir no svara. Taču, jo lielāka pieredze, jo tā intuīcija nav tikai plika intuīcija, bet jau tāda mazliet apaugusi, varbūt tā intuīcija, varbūt viņa ir mazliet precīzāka. Varbūt viņa ir mazliet tāda vēstures atmiņā balstīta, līdzīgos gadījumos balstīta, līdzīgos piemēros balstīta, un tā intuīcija varbūt ir mazliet precīzāka. Līdz ar to bez intuīcijas mēs nevaram iztikt, bet pieredze tā, kas var stiprināt un var šo intuīciju padarīt precīzāku. Un atkal jautājums, vai pēc šīs prezentācijas vēl kāds vēlas kļūt par mēru, vai tieši pretēji kāds ir pārdomājis un noteikti grib kļūt par mēru? Vai jūs varat pacelt savus rokas, kuri ir gatavi kļūt par mēru? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Par vienu mazāk nekā bija. Tātad es laikam esmu nokāvis jūsu interesi, bet mans numurs ir pieejams, un ja kāds grib ēnot dienu vai nedēļu manu darbu, tad zvaniet, un ja kāds jau rīt grib kļūt par mēru, rīt nē, vēlēšanas ir nākamgad, tad zvaniet, dalīšos ar padomu. Lai jums jauka un izdevusies diena. Paldies!